Re! Viss ēters ir te! Galvenais šķērslis ārvalstu investīciju ieplūšanai Latvijā joprojām ir darba spēka trūkums. Tā liecina gadskārtējais ārvalstu investīciju vidas indeks. Uzņēmēji aptaujā norāda, ka situācija darba tirgū pasliktinās, taču valsts spēni jautājumu nav risinājusi. Kopumā gan Latvijas investīciju vidas vērtējums pagājušā gadā nav mainījies un joprojām viduvējs. Plašāk Māris Klūga. Naudas apjoms, ko Latvijas tautsaimniecībā iegulda ārvalstnieki, pēdējos gados ir svārstīgs. Pērn līdz septembrim ārvalstu tiešās investīcijas Latvijā sasniedza 365 miljonus eiro, bet gadu iepriekš 650 miljonus. Ārvalstu investoru padomas ikgadējais pētījums par investīciju vidi tikmēr liecina, ka uzņēmēju noskaņojums pērn nav mainījies. Vērtējums par Latvijas pievilcību investīcijām joprojām ir viduvējs 2,5 punkti 5 punktu skalā. Pilnīgi visi uzņēmumi runā par to, ka katastrofāli trūks darba spēka, brīvu roku, darba roku tirgū nav. Ja viņiem ir vajadzīgi darba spēka, jau vajadzīgi darbinieki, vienīgais būtībā ir pārpirkt no kāda cita uzņēmuma. Turklāt problēmas radot ne tikai darbinieku atrašana Latvijā, bet arī birokrātija ārvalstu speciālistu ievešanā. Pārsertificēšanas jautājumi ir jārisina ļoti ātri, jo šie lielie projekti pieprasa speciālistus no ārzemēm, un ja viņiem šeit jāstrādā, viņiem ir ātrāk jātiek pie galda ar savu sertifikātu, ar savu licenci, lai viņi var šeit darboties. Vai ir vienkārši jāpieņem ārvalstu sertifikātu kā derīgu šeit Latvijā? Diskusijā par pētījuma rezultātiem uzaicināto politiķu viedokļi par darba spēku trūkumu atšķīrās. Premjers Māris Kučinskis uzsvēra, ka svarīga ir iedzīvotāju mobilitāte, lai bezdarbnieki reģionos varētu nokļūt līdz darba vietām pilsētās. Par darbinieku ievešanu no ārzemēm skeptiski bija Nacionālās apvienības pārstāvis Roberts Zīle. Taču pozitīvāk par ko izteicās topošais ekonomikas ministrs Didzis Šmits no KPVLV. Tas ir tas, pie kā konkrēti pa nozarei un uzņēmumu jāstrādā. Nav jāatver ledaru atvaļā, jā, bet nevajag arī stāstīt, ka mēs šeit atradīsim tikai augstu kvalificētus inženierus, pietrūkst visu veidu darba spēku. Ārvalstu investoru aptaujā uzņēmumi arī norāda, ka valsts attieksme pret investoriem pērn ir uzlabojusies. Mazliet augstāk nekā 2017. Gadā novērtēta veselības un sociālās aizsardzības kvalitāte. Tomēr par hronisku problēmu atzīta nenoteiktība valsts politikā. Māris Klūga, Ivans, Latvijas televīzija.